Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā nu pat ir atklātas 5 jaunas izstādes. Apmeklētājs 2 mēnešus priecēs pasaules slavenā spāņu sirrealista Salvadora Dalī oriģināldarbi. Salvadors Dalīs sirreālā materializācija ekspozīcija ir Francijas kolekcionāru īpašums – pasaules slavenā mākslinieka oriģināldarbi. Izstādē skatāmi daudzi mākslinieka daļradas aspekti, kas plašākai publikai nav pazīstami – keramikas škīvi, bronzas un sudraba medaļas un teju 100 Dalī litogrāfijas. Salvador Dalī, da, un es hadīju uz tavo, što... Salvadors Dalī zīmē sirreālas lietas, taču darietu tādā veidā, lai cilvēks saprastu viņa domas. Viņa māksla atver cilvēku apziņu, liek aizdomāties un saskatīt lietas mazliet citādās krāsās nekā parasti tas ir pierasts. Šeit es Dalī labāk pat saprotu. Tajās litogrāfijās viņš šeit smalkāks. Un kāds viņš jums liekas? Ar ļoti fantastisku humāra izjūtu, pirmkārt. Ja? Un, protams, ģeniāls. Vienkopus Dalī meistardarbiem ieinteresēti apmeklētāji var aplūkot 9 ekspresīvā sintētisma spāņu sirreālista sekotāja Eduarda Pustavojtava gleznas, ko raksturo bagātīgu krāsu un noslēpumainu pasakainu tēlu pārpilnība. Kā īpaša dāvana Latvijas Republikas 95. Dzimšanas dienā, Marka Rotko mākslas centrā skatāma izstāde Dziesma Daugavai, vairāk nekā 30 latviešu autoru tekstilmākslas un škiedru mākslas miniatūras, kuru caurviju motīvs ir Latvijas likteņu pe Daugava. Agnese Gusāro, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija. Lūk 5 iemesli, 5 izstādes, par kurām daugavpiliešus ar baltu skaudību varam apskaust visi mēs pārējie Latvijas iedzīvotāji.